Vakar vakarā Āgenskalnā uz kādas ielas bija visai neparasts skats. Visur apkārt stīklu lauskas un automašīnu atlūzas. Kāds autovadītājs braucot ietriecies divās ceļa malā stāvošās mašīnās. Viņš pāris metrus tālāk atstājot savu auto, meties bēgt. Es redzēju, ka cilvēks brauca, izskrēja no mašīnas, izgāja, paņēma savu suni un aizgāja prom. Es braucu tieši aiz pirms manis bija vēl viena mašīna. Izskatās, ka cilvēks bija dzēris. Kā? Paskaidrot, kā? Arī netālu dzīvojošā Juta. Pa logu manīja cilvēku, kurš skrējis. Iznākot uz ielas, viņa pamanījusi avāriju. Blīkšķis bija nepajokam, jo man dēls mēnešu vecumā jau ir salicies un rauduma meita. Kaut kas tur blīkšķis, mammu skrien skāties, kam palīgā. Es taču nezinu, kam tur es jau neskrienu vienu palīgā. Ne, nu mazums kādam slikti paliek. Viņš paņem taisi, viņa aizmūka, es nesaprotu, kas ir noticis. Nē, nu labi, nu cilvēks mūka, es domāju, nu mazums kaut kas viņam skrien pakai, bet nu šitas ir sālīti, jā. Kā redzams, tepat uz vējstikla atstātās sodakvītes vadītājs īsi pirms šī notikuma bija saņēmis sodu no pašvaldības policijas par stāvēšanu zaļajā zonā. Valsts policija stāsta, ka šorīt tika noskaidrots vadītājs, kurš izraisījis negadījumu. Ir uzsākti divi administratīvā pārkāpuma procesi, draud arī palikt bez tiesībām. Gada laikā Rīgas reģionā vien ap 3000 negadījumu izraisījušo autovadītāju aizbēg no notikuma vietas. Jautājām, kā gadījumos, kad vainīgais autovadītājs no notikuma vietas aizbēdzis, noteikti, ka viņš pie stūras sēdies reibumā, kas ir vainu pastiprinošs apstāklis. Nav tādas vienotas receptes, kā, ko varētu attiecināt uz konkrēto laiku, kad šis alkohols iziet no ķermeņa konkrētajā gadījumā. Protams, tas atkarīgs gan no patērēta alkohola daudzuma, gan arī no katras personas īpatnībām. Policija šobrīd turpina izskatīt administratīvos procesus par negadījuma izraisīšanu un notikuma vietas pamešanu. Šogad pirmajos 6 mēnešos tika aizturēti vairāk nekā 1600 dzērāju šoferu. Lielākajai daļai reibums bijis vairāk par 1,5 promilēm. Aleksandrs Trauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.